bet jau gandrīz mēnesis aizvadīts 2024. Gadā, un Latvijas ārējās un drošības politikas izaicinājums tradicionāli apkopo gadagrāmatā, ko ir palīdzējuši saprast liels skaits pētnieku, ekspertu un lēmumu pieņēmēju. Autoru skatījumi ir bijuši mērķēti, lai saprastu notikušo 2023. Gadā, to salīdzinātu ar to, kas tika sagaidīts, un lūkotos izprast loģiku, attīstības tendences un perspektīvas šim gadam. Un šorīt uz interviju esam aicinājuši Latvijas ārpolitikas institūta direktoru Kārli Bukovski. Bukovski, jā. Labrīt. Jau gandrīz tiešām Krievijas īstenotais karš jau gandrīz 2 gadus norit, un joprojām tas ir centrālais notikums, kas liek aktualizēt jautājumu par drošību Eiropā. Klātam visam, protams, arī pieliekam kopš oktobra aktualitāti Hamas un Izraels karš. Redzam, ka aizietais gads bija tiešām konfliktu intensitātes pieauguma gads, ko no tā secināt un ko varētu izdarīt jau par šo gadu. Nu, šis pilnīgi noteikti ir satraucošākā tendence, kas ir iezīmējusies, ka papildus vienam milzīgam konfliktam ir parādījies vēl viens reģionā, kas potenciāli var izraisīt globālas nestabilitātes, kam šis te pārplūdes efekts jau varētu tad izteikties uz citiem reģioniem, uz citām valstīm un uz visu pasaules ekonomiku kopumā ir pietiekami liels. Tāpēc ir būtiski turēt prātā, ka šī te situācijas eskalācija, Irānas iesaistīšanās tiešā veidā konfliktā, tas paši nemiernieki Jemenā, ka viņu aktivitāte Sarkanajā jūrā, viņas, protams, rada vēl papildus bažas, pa kurām mēs kā liktos, ka tas ir tālu projām, mēs tur tikai reizēm uz kurortiem aizbraucam, bet rezultātā tomēr, ka šis te ir viens no noslodotākajiem tirdzniecības ceļiem, tur ir naftas ceļi, naftas piegādes, tur principā, šī ir tuvie austrumi vienmēr ir bijuši uz liels un bīstams jautājums zīmes, tāpēc jebkura cita jauna konflikta potenciāli šogad izveidošanās ir absolūti nevēlama, kur nu vēl esošo divu jau lielāko vēl tālāk eskalēšanās. Vai mēs skatāmies, pieminējām, ka šajā gada grāmatā tā tad ir arī prognozes par to, ko šis gads nesīs, vai iepriekšējā gada grāmatā kaut kas tāds tika prognozēts? Hamas uzbrukumu, kā izskatās, neprognozēja ne tikai mūsu pētnieki iepriekš, bet arī pati Izraels valdība. Šajā gadījumā, protams, ka viņš tiek slepeni tuneļos zem zemes gatavots, tad tur ir diezgan maz iespēja, ka tas tiks ticam paredzēts. Un pat, ja kāds to paredz, tad parasti cilvēki noliek maliņā un pasakot, ka ko tu tur margināls tagad stāsti, nekas tāds nav iespējams. Bet, diemžēl, tā situācija tāda ir izvērtusies. Protams, ka bija diezgan skaidrs, ka karš Ukrainā nebeigsies, diemžēl, un ka arī šobrīd neizskatās, ka viņam ir jebkāda veida risinājumu šogad iespējami vai nākamgad, un līdz ar to tāpēc, protams, tie pozitīvie signāli jau gada sākumā ir par to, ka šis te ieilgušais un absolūti varbūt tās lieki nervus bendējošais, es drīkst aizteikties Zviedrijas uzņemšanas NATO procesu sāk noslēgties, pagājuši gan Somija tika uzņemta, un ka tomēr NATO gatavošanās, Eiropas Savienības gatavošanās, arī Rietumu valstu savu sabiedrību sagatavošana, gan budžeta izmaiņām, gan arī mentāli tam, ka Krievija ir atkal atgriezusies kā drauds un ka tomēr dzīve bez kara nav vienmēr tā kā tas, kas ir vienmēr vēlamais, bet tas, kas nav vienmēr iespējamais, un tāpēc šajā gadījumā tas nenozīmē automātiski, ka Krievija grasītos uzbrukt vai kā savādāk, bet tas principā mēs redzam ļoti aktīvi, kā Rietumu sabiedrības gatavo savus iedzīvotājus, vai tā būtu Vācija, vai tā būtu Nīderlanda vai cits valsts. Vēl jautājums par Hamas un Izraelu, un skaits, ka šis līdzi ņem arī spēcīgu sašķeltību sabiedrībās. Kāda pat labāk pārbauda šis karš ir vispār Eiropas Savienībā un Rietumai kopumā, un skaits, ka teroristu organizācija un tās rīcības ir Tā rīcība ir viena puse, un otrā pusē tad ir demokrātiska valsts, tās reakcija ar tādiem nedemokrātiskiem rīkiem un paņēmieniem. Šī te polarizācija, mēs esam redzējuši ļoti emocionālu polarizāciju, tāpēc, ka konflikts ir galu galā vairāk kā 75 gadus jau klātesošs bijis, un šo te gadu laikā ir daudz situācijas bijušas, un ir cilvēki, kas nostājās Palestīnas pašpārvaldes vai palestīniešu tiesību aizstāvības pusē, ir tie, kas nostājas Izraels tiesību aizstāvības pusē, un, protams, ka ņemot vērā, cik ilgstoši viņš ir bijis vienmēr sakāpināts, cik vienmēr šī te arī abas puses izmanto mēdījus, izmanto psiholoģiski attēlus, kas ietekmē psiholoģiski cilvēku stāstus personīgos, kas beigās ļoti daudzi nonāk situācijā, ka viņi sāk sevi identificēt ar vienu vai otru pusi, un viņiem liekas, ka tas ir tik vienkārši. Bet tā
Diemžēl laikam tā ciniskā patiesība ir tāda, ka nu, šeit ir divas puses, kas savā starpā ir nesamierināmas un tik ilgi, kamēr šīs divas puses neatradīs veidu, kā dzīvot kopā, tas ārpus palīdzēšana ir tikai acīm redzot pagaidu pamiera risinājumu, tas arī ir viss, jo ir bieži vien ir redzamas tik kategoriskas pozīcijas, kā vienā un otrā pusē, ka vienam un otram nevajadzētu vairs eksistēt vai jāeksistē kaut kur citur. Tad nu, jūs varat iedomāties, ka tas ir atrast kompromisu šajā situācijā, ir sevišķi pēc tam, kad ir izauguši, nu, cik 4-5 paaudzes ar cilvēkiem, kas ir dzīvojuši tikai šādā, tai vieni baidoties no otriem un otri jūtoties apspiesti no pirmajiem, nu, tad jūs rezultātā dabonat sabiedrību vai nu, blakus dzīvojošu kopienas, kas tiešām ir nu, eksplozīvā situācijā, gan emocionāli, gan acīm redzot arī no vardarbības viedokļa. Jā, droši vien tāpēc arī daudz eksperti saka, ka prognozēšana ir ļoti nepateicīga lieta šādiem konfliktiem. Vēl viens milzīgs notikums, protams, uz pasaules skatu šajā gadā būs novembrī gaidāmas ASV prezidenta vēlēšanas. Kā šo vēlēšanu rezultāts ietekmēs Latviju un mūsu reģionu kopumā? Nu, tā jau, domāju, ar prognozēšanu jānodarbojas. Mazliet. Es domāju, ka lielais vairums cilvēku, protams, baidās no tā, ka nu, šī gadījumā prezidenta Trumpa atgriešanās varētu nest milzīgas pārmaiņas un izmaiņas un riskus un nestabilitātes, kas, protams, saglabājās. Šis elements saglabājās, jo daudz it kā teikt, ka nu, pirmās prezidentūras laikā jau īsti, nu, ieskaitot arī es neuzskatu, ka pirmās prezidentūras laikā prezidents Trumps izdarīja kaut ko tādu ceļu ārpolitikā, kas būtiski mainīja pasaules kursu. Nu, to viņš neizdarīja. Runāja viņš daudz, bet nu, izdarīt viņš neizdarīja. Nu, te gan ir stāsts par to, ka iekšpolitikā, protams, tā situācija ir bišķi mainījusies, un šobrīd tas, ko, nu, ja prezidents Trumps tiešām būs prezidents Trumps divi, tad, nu, viņš, teiksim tā, nāks ar tādu kā atriebību. Tā nepatika tas naids, kas ir viņā iesakņojies vēl vairāk, viņš ir acīm redzamāks, un tas nozīmē, ka iekšpolitiskā ASV būs daudz nestabilāka un būs šī gadījumā ļoti daudz izaicinājumu, ar ko būs jāsaskarās. Ārpolitiski raugoties, nu, te primārais laikam pozitīvais signāls bija pagājušā gada decembrī, ka tomēr nu, tika pieņemts lēmums, ka bez kongresa balsojuma ASV prezidents vienpersonis no NATO izstāties nevar. Te ir, protams, starptautiskie nolīgumi, te ir ļoti daudzas lietas, kas varētu destabilizēt ASV iekšpolitiski vairāk nekā pat prezidents Trumps būtu gatavs noteikti riskēt. Īsāk sakot, ja nu gadījumā tomēr mēs nonākam scenārijā, ka viņš uzvar šajās te vēlēšanās, viņš tiek pielaists pie vēlēšanām, tad viņš uzvar vēlēšanās. Tad nu, tie riski, ka mums būs nākamgad jau jādomā par to, kā risināt arī šo te ASV nērtumu, iekšpolitisko nērtumu, nu, viņi būs absolūti klātesoši. Nu, protams, ja uzvarēs prezidents Baidens, tad nu, lielā mērā mēs varam paredzēt, ka šī te iesāktās politikas turpināšanās, viņi, protams, būs klātesoši. Vēl, kur nedaudz tā prognozējumība ir jāatver klāt, ir Eiropas parlamenta vēlēšanas, kas šogad noteikti būs tas galvenais akcents arī Eiropā, Eiropas valstīs. Vai no tā, ka šo vēlēšanu nozīmīgums bieži netiek tā pienācīgi novērtēts? Tas absolūti, tas tā ir. Nu, šogad jau vispār tāds vēlēšana gads mums tiek reitināts, ka apmēram 2 miljardi pasaules iedzīvotāji vienā vai citā veidā piedalīsies vēlēšanās. Tā ne tikai ASV, bet arī Eiropas parlamenta un Eiropas parlamenta vēlēšanas principā skaitās otras lielākās pasaulē pēc Indijas vēlēšanas, kur ar šogad piedalīsies vēlēšanās. Tā kā līdz ar to Eiropas parlaments ir būtiska Eiropas Savienības un arī Latviju tieši ietekmējošo lēmumu pieņemšanas institūcija. Nu, nenovērtēt Eiropas parlamentu nozīmi vai nenovērtēt to iespaidu, kuru atstāja konkrētie cilvēki, kas ir ievēlēti Eiropas parlamentā no Latvijas, nu, to absolūti nedrīkst. Tas ir vienkārši, nu, mums ir bijuši ļoti daudz gadījumu, ka mums ir cilvēki, kas acīm redzot vairāk aizstāv Krievijas federācijas intereses nekā Latvijas republikas intereses. Nu, šādas situācijas pieļaušana ir jebkura vēlēt tiesīga cilvēka absolūts pienākums, nu, darīt visu, lai šādi cilvēki, kas šajos apstākļos, šajā ģeopolitiskajā situācijā, nu, darbotos absolūti mūsu interesēs. Jo nu, aizstāvēt Latvijas intereses Eiropas Savienībā, nu, viena lieta mums ir padoma, otra lieta mums ir Eiropadoma, bet no Eiropas parlamenta arī šie 9 cilvēki ar visiem saviem palīgiem, ar visiem saviem birojiem, nu, viņi tomēr ir nozīmīgs devums Latvijas klātbūtnei un Latvijas spējai piedalīties šajos procesos un faktiski pavirzīt procesus arī tenī virzienā, kas Latvija absolūti, ja nu absolūti ir nav pilnīgi un visi izdevīgākie, tad vismaz izvairīties no tā, ka kaut kas tiek
atrisinās tādā veidā, kas mums ir pagalām neizdevīgi. Nu jā, tas kaut kā iesakņojies cilvēku prātās, ka tas ir kaut kas ļoti tāls. Un... Nu, tas nav tāls, tie nepilnie 2000 km, kas ir līdz Briselē, tas ne tuvu nav tāls, tas ir 2 stundu, 2,5 stundu lidojums. Bet, un šajā gadījumā tie paši deputāti, nu, viņas jau ievēl no šajienas, viņi konstanti arī strādā, viņi arī vienmēr ir šeit. Tāpēc, nu, tas nav tāls, tas ir tūlīt tepatās, jo 80% lēmums, kas tiek pieņemti Eiropas Savienībā, Eiropas parlaments piedalās lēmumu pieņemšanā. Un tie ir kolēģi, kas rēķina, ka arī 80% likumdošanas, kas Latvijā notiek, ir faktiski balstīta Eiropas Savienībā pieņemtajos lēmumos vienā vai citā veidā. Nu, tas tomēr parāda to, cik ļoti nozīmīga šī institūcija ir.